Labu dienu visiem! Es esmu sveicināti atkal vēl vienā video Clash Royale. Apskaties. Nākamais būs vēl Pēc šitais forši. Labi. Es varu parādīt, kāds kartas varat ņemt, lai uzvarētu šito un šito. Es nevaru sagaidīt dabūt šito. Šitais būs. Arī ļoti gribu šito leģendāro karti. Es eju uzreiz video vai iekšā. Pekas Playhouse. Labi. Es iesākšu šito vecīti un tad iesākšu un tad pēc tam šito vecīti. Skatīsimies, kā mums veikās. Drusku paspēlēju no kameras. Jo pēdējo reizi es biju Barbariena bauvulā. Nu, gribēju pāriet uz nākamo arēnu. Un arī, kā jūs varat redzēt pārēju. Vispār ir iespējams, ka skuļu gurāšā. Interesanti. Viņi jau ir tik daudz, bet man ir stiprais. Kurš tur citās ar vecīšiem. Ujā! Pročiņ! Es esmu pros. Brandīto. Tadā! Labi. Pasakot, ja jūs gribētu redzēt, kā es biju izspēlējis manu pirmo reizi. Es vispār nebiju YouTube'ers. Tas ir visu. Es šeitru, ka es zaudēju. Šis bija man... Jā. Šis bija grūti, ja man bija... Nu, tas bija 3 dienas ap... 3 dienas 23... 48... Šeit rādi, cik ilgi... Vai ne, tas nebija pirmo reizi. Man bija panu radīt, bet tik un tā. Sākam nākamā kaut, es esmu kašē. Negribu. Lai vēl es jums stārāt laiku ilgi. Videos ar 2 minūtes ir ilgs. Un varat ilgs. Es šito sabus iešaušu tur. Lai goblini viņu, lai tā raķeta viņu sausprādzina. Un goblini kaut ko sagriež. Tā princese tajā ten torņa vietā izskatās tā kā tā leģendārā kārts princese. Vispār diezgan līdzīgi vispirms es to domāju. Bet nav īsti tādi paši. Ak, Dievs. Es tīto reizes zaudu. Bet tik jau reizes uzvaru. O-o. Vecīši. Kas šitiem vecīšiem ir? Mega uzvaru. Joko. Goblini! Varbūt, ka man atskrīt. Šak! Jē, draigi! Labi. Yes! Pala pancakes! Pankūkas, man 10 sekundes atlējā. Ne, tas ir kaut kas. Šis videos būs vienīgi visākais, kur es esmu saistīt kādā dzīvē. Tad jau esmu tik vēl. Labi, man būs daži iztrūcēlēni, kad šitā
Forza per veglia! Clac clac le blò! Immora! E a te sbosso è stata meglio, mi stai bene. Pate che cosa che vuoi? Clash Royale, stai reggendo la mani. E stai, stai si fa qualcosa nel video, se vai che io non Nu e jūs gribat redzēt vairākus, gan jau, ka jūs varat redzēt citādus prognozes, kurš rāda. Bet, nu, es, lai mums patika šitais videos, es mēģināju taisīt foršu. Jā, tas būs viss. Atā, visiem.